Lai arī pieņemts, ka zinātnieku darbs noris gaišās, plašās zinātnes laboratorijās un paši zinātnieki darbojas neviena netraucēti, zinātnieku nakts sesijas pierādīja tieši pretējo. To dažādās ar vides zinātni saistītās aktivitātēs iesaistījās gan bērni, gan pieaugušie, un līdz ar tehniskiem un ķīmiskiem eksperimentiem iepazina arī ikdienas slēgtos vecā alus brūžu pagrabus. Šī gada zinātnieku nakts galvenā atziņa bija zinātne ir brīnuma pilna, un to apstiprināja dažādi ar zinātni saistīti eksperimenti un priekšsumi, kas īpaši mazākajiem cēsu zinātnieku nakts apmeklētājiem sniedza ieskatu ķīmiķu darbā. Savukārt par tehniskākām lietām, ko jaunu uzzināt varēja Tehnoparkā, zonā, kur tiek demonstrēti droni un dažādas ar virtuālo realitāti saistītas tehnoloģijas, arī mikroskopu un aviācijā izmantojami sensori. Te savus darbus demonstrē arī mākslinieki, kas šogad strādājuši ar Vides risinājumu institūta tehnoloģijām. Tāpat vairākas telpas izgaismojās dažādu lāzeru gaismās, piepildās ar skaņām un tiek sauktas par sajūtu telpām, kur piedzīvot zinātni uz savas ādas. Tā ir iespēja iepazīties ar interesantām lietām, izpētīt. Tīpaši jau maniem mazajiem. Ko esi redzējis jau šodien? Es redzēju skaistas lietas senas. Interesantas. Un ko tu apskatīji jau šodien? Kas šeit ir pats interesantākais tev? Tas, kad ir daudz skaistas bildes, gleznes, nu kaut kas tam līdzīgs. Parasti Eiropā svinot šo zinātnieku nakti faktiski atverās plašākai publikai zinātniskās laboratorijas. Tad Cēsīs mēs esam izvēlējušies iet pretēji ceļu, kad mēs zinātni iznesam ārpus laboratorijām un iznesam to tuvāk cilvēkiem. Kas ir zinātnieks? Cilvēks, kurš visu kaut ko izgudro. Un ko zinātnieki dara šeit šovakar? Kas ir pats interesantākais jums? Man liekas, tur tajā galā tās trīs tie brīvas. Zinātnieku naktī iedzīvojas arī vecā alus brūžu pagalms, kur notiek sava veida mūzikas zinātnes performance. Sava loma pasākumā arī pašām vecā alus brūžu ražošanas telpām. Šajā sēkās alus brūžas darbojās vairāk nekā 4 gadsimtus, līdz pat 2001. Gadam, kad šīs telpas atstāja. Lai tolaik nodrošinātu to, ka šeit darbu neuzsāk jauna alus darītava, viss alus darīšanai nepieciešamais no telpām aizvests. Bet kad zinātnieku nakts jau tuvojas savai tumšākajai stundai, pamestajās telpās ielūkoties dodas neviens vien interesants. Apruņojušies ar gaismas lukturīti un ķiveri, tie dodas pa vecā alus brūžu pagrabu labirintiem. Šī telpa dzīvo, kā jūs redzat, viņa pil, viņa krakšķ, viņa runājās, sienas ir dzīves, un katrā mājā ir vajadzīgs arī savus gariņš. Mēs tādu gariņu atradām, un tam gariņam savā ziņā veltījām arī kapenīti, un tur var apskatīties, tur ir viens mincīts, kurš bija ieklīdis un ir arī palicis tur. Un tas ir mūsu mūris, un tas ir mūsu brūža gariņš. Tā kā. Mēs vienkārši atiesim jo tālāk ir tādi ļoti gari tuneļi, bet tajos tuneļos mēs neiesim iekšā, jo tāpēc, ka tur ir drošības jautājumi. Vienkārši, mēs varam atrīties, kā tur brīdži mums te. Un mūsu pēlis. Kartus domestikus, ja būs pelēkais mājas, mēs tāpēc viņu arī atradām. Tāds viņš arī tur ir un nekas ar viņu nav mainījies. Alus brūžu vecajos pagribos devušies gan bērni, gan pieaugušie, un aktuāls kļūst jautājums, kas šeit notiek tagad. Ēkās, kas atrodas virzemē, izvietot mākslas darbu izstādi, bet izrādās, Vides risinājumu institūta iecerēs ir padarīt arī pieejamas šīs pagraba telpas. Man ir jautājums, cik jūs ēkas atjaunojat? Vai šīs ir jūsu pirmais darbs, vai jūs jau esi kāds ēkas atjaunojuši, vai ir plānots arī atjaunot? Nu, visu kompleksu mēs tā kā plānojam pamazām, soli pa solim, savest kārtībā. Varbūt negluži atjaunot tā, kā tas ir bijis kādreiz, bet katrā gadījumā padarīt tādu, lai mēs justos šeit labi, lai mums būtu silti, lai mums pietiek gaismas te, un lai mēs varam darīt labas lietas priekš apkārtējās vides, par ko ir arī Vides risinājuma institūts. Daudz, kas ir nedroši, kur mēs, piemēram, nebijām iegājuši, tur, kā jau teica, ir diezgan nedroši. Un tur, kur mēs gājam, ir tā jau drūpa, tā kā, pa pusēm jau. Es domāju, drīz jau būs tā pavisam nedroši, ka tur nevarēs tā baigi iet. Vai tas bija interesanti? Jā. Jā. Zinātnieku nakts sesijas norisinājās pirmoreiz. Vienlaikus līdzīgas aktivitātes tika rīkotas visā Eiropā un arī vairākās vietās Latvijā.